pie pārtikas kartupeļi, un tad porgojam uz grādu audzīšanu. Nopirkam kombainīti, mazu tādu. Sokam ar saviem 50 hektāriem napilnējiem, tad uz priekšu atsateistotīs, nopirkam, vēl papildus zemiklot, sokam audzēt tikai grādu audz. Nu, sapratam, ka tas ir vīgļo, arī izdevīgo. Aizgoju mācētīs no Ugris meža tehnikuma uz Jelgavu, uz universitāti lauksienes, par agronomu. Diemžēl, vēl timā studēju laikā, kā sagoju, nesagoju, aizgoju tāvs. Nu, timā saulē. Nu, tad paliku vienīgi saimnieki, sataisējām jauno zemnieka projektu, izagodojāmies jaunu tehniku. Nu, tas bija traktors, cik aprēķinu. Itamā 19. Gadā mēs izagodojāmies par projektu finansējumu jaunu traktori un kombainu. Ļoti liels labs atspaids saimnīcībā. Tomēr tehnika bija novacojusi un vajadzēja modernizēties. I uz dūtu brēdi saimnīcībā ir jau 200 bišķu vairāk hektāri. Personīgo ir 70 hektāri lauksaimnīcības zemes nu, izmantojamo. I tagad ir bišķi 200 pori hektāri. Uz dūtu brēdi audzējam porsvarā zīmes kvīšus, vosaras kvīšus, mīžus un rapsi. Uz nokūtni, es domāju, spīsim mēs uz kaut kādus, nu, attīstam, mieganosam īvīs kaut kādu citu kultūru augu, kas aizvītotu, piņemsim, to pošu zīmes kvīsi vai rapsi.